vakar visiem virtuālo sarunu pūti oķis un mēs klausītājiem. Arī šodien gribu jums pateikt lielu paldies par uzticību mums. Virtuālo sarunu ieskaņā skanēja pūti oķis talsi ieraksti no viņu 2006. Gadā izdotā kompaktdiska Atkal lecam pa vecam, kurā skan Raimond Paul mūzika. Liels paldies gan diriģentiem, gan mūziķiem par krāšņu ierakstu. Savukārt virtuālās sarunas iesākās ar vienu no oktobra jubilāriem. Jāņa Ivanova skaņdarba svinīgā prelūdija fragmentu pūti orķestra Madona un diriģenta Andreja Cepiša atskaņojumā. Šodien ir jau 9. Virtuālās sarunas pūti orķestra un mēs, un arī šodien tās iesāksim ar sižetiem par dažādām personībām. Došu vārdu Evijai Dāvei stāstījumam par pirmo šī vakara jubilāru. Lai jums patīkam klausīšanās. Labvakar, klātesošie! Mūsu pirmais jubilārs, kuru šovakar godināsim 115. Jubilejā, ir komponists, mūzikas pedagogs un Latvijas konservatorijas kompozīcijas klases profesors Jānis Ivanovs. Turpinājumā dzirdēsim stāstījumu, ko sagatavojis arī komponists Jāzepa Vīto Latvijas mūzikas akadēmijas bijušais rektors un profesors Jāņa Ivanova students Juris Karlsons. Oktobrs ir Jāņa Ivanova mēnesis, jo profesors Jānis Ivanovs dzimis 9. Oktobrī. Un šodien mēs varam drusku atskatīties uz tādu it kā mazāk pazīstamu Jāņa Ivanova mūzikas jomu kā pūtei orķestra mūzika. Neskatoties uz to, ka viņam ir ļoti daudz orķestra skaņdarbu, dažādi, gan lielākas, gan mazākas formas, no 21 simfonija, un arī, teiksim, simfoniskas tēlojums varavīks, ne lāču plēsis un citi darbi, bet saskaitot Jāņa Ivanova, teiksim, katalogā, reģistrētos darbus, viņu ir 12. Bet tie visi ir maz pazīstami, jo rakstīti pirms 1940. Gada. Bet, protams, populārākais ir viņa skaņdarbs Rāzna, kurš ir spēlēts, manuprāt, diezgan daudz. Jo viņš ir veidots pēc pasūtījuma, lai to varētu nospēlēt pūtei orķestri visā Latvijā, ne tikai, teiksim, profesionāls kāds pūtei orķestrs, bet arī kā, nu, iepriekšējos gados sauca pašdarbības kolektīvi. Runājot par vienu interesantu tādu skaņdarbu, kas ir pūtei orķestrim, figurē kā elēģija, un tāds ieraksts arī eksistē. Katalogā viņa nav. Un es sāku meklēt, un, kā saka latviešu savu galvas kopā, un atradu, ka būtībā tā ir 1936. Gadā rakstīta Latgales aina. Pēc tam vēlāk viņa ir pārsaukta par dzimtenes ainām, pēc tam viņa ir pārsaukta par elēģiju. Nu, un viņa tika izdota arī Latvijā šī partitūra ar visām balsīm. Bet pēc tam vēlāk 1959. Gadā izdota Maskavā. Un tajā izdevumā viņa ir ar nosaukumu Elēģija. Interesanti vienkārši ir tas, ka no 1940. Gada, kad ir uzrakstīta leģenda pūtei orķestrim, līdz 1945. Gadam ir tikai nelielas formas skaņdarbi. Bet tāpat kā 40. Gadā rakstītā leģenda, tā 1940. Gadā arī uzrakstīta poēma Rāza. Man jāsaka, ka Rāzna ir tāda, nu, pēc savu skanējuma ļoti piesātināta instrumentācijā. Jānis Ivanovs, man ir tāda sajūta, ka viņš to rakstīs pie klavierēm, un visa, teiksim, tā instrumentācijas, tā
episkā skaņa, viņa ir te, ja tā varētu teikt, dažu oktāvu, divu oktāvu robežās. Ja būtībā es teikšu tā, ka Jāņa Ivanova ne tikai pušam instrumentu orķestra instrumentācija, bet arī simfoniskā orķestra instrumentācija nav tāda, ar izņēmumiem, protams, nav tāda ļoti rotaļīga un spoža vai caurspīdīga, bet viņa ir ļoti piesātināta, stipri, nu, teiksim, tādā pabieza, bet ir viens izņēmums, kas ir, lai nekļūdītos, 1930. Gadā rakstītā pilnīgi fantastiskā simfoniskā tāda poēma Varavīksne simfoniskajam orķestram, kas ir absolūti tāda nu, impresionistiska ainava. Pasakaina, krāsaina, gaiša, daudz gaisa, varētu teikt, instrumentācijā. Bet atgriežoties pie Rāznas, var just, ka Jāņa Ivanova tā, ko viņš stāstīja arī nodarbībās, man jāsaka, tā instrumentācijas veidošanas gaita darbiem ir vispirms viņš ir rakstījis klavieru izvilkumu, un tad no klavieru izvilkuma viņš ir veidojis visu lielo partitūru. Tā es saskāros ar to 91. Simfonijā, kad man bija jāpabeidz un lūdzu vienkārši Jāņa Ivanova dēls Igors pabeigt to simfoniju. Tik cik nu, profesors bija uzrakstījis, tad viņam bija divi klavieru izvilkumi. Viens tāds, kur viņš ir rakstījis, nu, laikam ar zīmuli, jo man bija kopijas. Rakstījis ar zīmuli, tā arī ļoti kārtīgi un perfekti, un tad ir vēlreiz to visu pārrakstījis, absolūti perfektā rokrakstā, un tad viņš ir mēģinājis sākt kaut ko instrumentēt, bet nu, viņš nebija pabeidzis to darbu uzrakstīt, un instrumentācija būtībā viņš nav sācis, tur bija tikai dažas kaut kādas ar roku pierakstītas zīmes. Mūzikas akadēmijas bibliotekā, kā Jāņa Ivanova zinātniskie darbi, ir iesniegti simfoniju klavieru izvilkumi. Tas nozīmē, ka viņš ir uzrakstījis klavieru izvilkumus nevis pēc partitūras, bet viņš ir uzrakstījis mūziku, klavieru, teiksim, šajā izskatā. Šī mana atkāpe ir par to, ka man liekas, ka tā instrumentācija un tā muzikālā domāšana pūtēja orķestrim. Pie tam tas bija cits pūtēja orķestrs pēc būtības, pēc instrumentu sastāva, pēc stilistikas, kas bija pasaulē. Pūtēja orķestra mūzika varētu salīdzināt tādu kā ar vienu tādu lielu, spēcīgu koku. Nu, kādu bērzu vai kādu kļavu. Vai pat arī ozolu, tad viņam ir tā bāze, tās saknes, tas ir viss, kas ir tūmas un viss tie zemie reģistri, tad ir tas spēka ķermenis ar visām šīm tromboniem, šīm tas skaņām, kas ir tādas spēcīgas trompetes, un šodien varētu teikt, tas ir eifonijas vēl tur klāt, un pirms tam, tajos laikos iepriekšējā stilistikā viss šīs te tenori, alti un baritoni. Un tad nāk instrumenti, kas ir tā kā zari un pat lapas, teiksim, tas ir klarnetes, un tad nāk flautas, un šodien jau piccolo flauts, obojas, un tādi instrumenti, kas agrāk pūtēja orķestrī nebija, tāpēc, ka pūtēja orķestrs, kā zināms, nāk no ja tā varētu teikt, netelpas vides, respektīvi no āra. Tas ir spēlēšana, pieņemsim, slidotavās cara laikā vai parkos parasti
dienas vidū bija promenāde. Tie ir promenādes koncerti, kas bija pūtei orķestrim, jo stīgas ārā nevar, var līt lietus un sabojāt vijoles un čellus. Vai ne, lai gan pūtei orķestri bija, viņiem bija speciāli paviljoni ar jumtiņu, un tie orķestri nebija sevišķi lieli, un tā visā muzika bija tāda, nu, es teiktu, spēcīga un ar tāda, un piepildīta pēc savu skanējuma, nu, es teiktu, tādā vienkāršā vārdā pabieza, jo bija pavadījums, bija harmonija un bija melodija. Ar gadsimtu maiņām, 20. Gadsimtā mainās domāšana, un tā kā tas kļūst par ļoti populāru žanru, pūtei orķestra mūzika, viņa simfonizējās, un parādās simfoniskā orķestra instrumenti, kas ir pēc tembra daudz jūtīgāki, spilgtāki, augstāki. Tagad mēs varētu salīdzināt divas interesantas lietas. Viena ir, kā skan Jāņa Ivanova šī poēma Rāzna, kas rakstīta 1940. Gadā, ar viņu mūzikas stilistiku, kas ir, nu, kā es jau minēju, tāda kupla, elēģiska pēc sava skanējuma, tātad tembri, kas ir vidējie un zemie tembri pārsvarā, ieskaitot pat klarnets, kas ir daudz izmantots zemā reģistrā, pie tam arī mikstūrās kopā ar trompetēm, kas rada tādu ļoti interesantu skanējumu. Trompetei ir vairāk taisnas tonis, ja tā varētu izteikt, bet klarnetei ir neliels, bet kupls tonis. Un tas taisnēs ar to kuplo izveido tādu ļoti skaistu dzīves krāsu, tādu bagātību, un tas tematisms, kas tiek spēlēts, viņš nav tik drūms, ja tā varētu izteikties. Vēlāk, 1982. Gadā Jānim Ivanovam katalogā ir novella Brēvis. Un klausoties to, pilnīgi cita mūzika. Pirmkārt, stilistiski Jānis Ivanovs ir attīstījis savu, teiksim, orķestra, un, nu, es klausos tādu instrumentācijas meistarību, un viņam ir cita, nu, cita, varētu teikt, izteiksme, jo laikmets arī iezīmē daudz ko. Un izpētot partitūru, izrādās, ka tā ir Gunāra Ordelovska instrumentācija. Un tu uzreiz jūt, ka tas ir faktiski cits stils. Jā, tā ir Jāņa Ivanova mūzika, bet tā vairs nav vienkārši instrumentācija. Tas ir respektīvi uzrakstīto mūziku uzlikt uz instrumentiem. Bet tā ir orķestrācija. Tas ir uzrakstīto mūziku izveidot orķestrim pavisam citā skanējumā, citam orķestrim ar citu specifiku. Lūk, šāds salīdzinājums, kā teiksim, no Gunārs Ordelovskis, kā vienkārši absolūti fenomenāls pūtei orķestra pārzinātājs, un tik daudz skaņdarbs pats sarakstījis, un kā komponists un aranžējis, un, nu, lūk, laikam 82. Gadā, tātad bija kaut kāda nepieciešamība savu mūziku atdot lielajam pūtei orķestra meistram Gunāram Ordelovskim instrumentēt, orķestrēt. Sar prāznu, elēģiju un vēl dažiem, piemēram, viņam ir Latviešu tautas dziesmas apdere, Eskarā aiziedams, 38. Gads, Raksturdēja, 38. Gads, par leģendu un Rāzni es jau runāju. Tad viņam ir 41. Gadā vecais sentimentālais valses. Tad ir, protams, kas ir ļoti slavens visā Latvijā, kopš filmas gan Zvejnieka dēls, gan arī kopš Salnas pavasarī, divas filmas, kurām Jānis Ivanovs rakstīs mūziku, parādās
viņa paša instrumentācijā tādi atsevišķi numuri nu, no zvenieka dēla un arī no salmas pavasarī. Mēs visi zinām, nu, ko nozīmē visi zinām, bet manā paaudzē bija ļoti populārs viņa slavenais valsts un filmas Zvenieka dēls. 1956. Gadā Jānis Ivanovs instrumentē tango, savu slavenu tango no pirmā Zvejnieka dēla filmas mūzikas, kur viņš rakstīja. Un vēlāk arī slavenais valsis no Salnas pavasarī. Šie divi darbi, kas ir pūtēji orķestrim pārveidot, nosaka ar to, ka to spēlēja patiešām visā Latvijā pūtēji orķestri, gan muzikas skolu pūtēji orķestri, gan kultūras nama pūtēji orķestri. No šie divi darbi padarīja, ja tā varētu teikt, Jāni Ivanovu ne tikai tās cita kā lielu simfoniķi, bet viņi iepazina arī viņu uzvārdu ļoti plašā auditorijā. Jo tie abi darbi, gan valsts, gan tango, ir ļoti iezīmīgi, spilgti un interesanti. Ar citu, pilnīgi spoža, nu, es teikti, holivudiska instrumentācija no Zvejnieka dēla tango ir Ringolds Ore, arī Jāņa Ivanova audzētnis. Savā laikā un Ringolds Ore uztaisīja, izveidoja pilnīgi, nu, pat tiešām, izcils spožu tango orķestrāciju simfoniskam orķestrim, kas ir spēlēta arī pirms dažiem gadiem mūsu nacionālā orķestra koncertos. Interesanti ir Jāņa Ivanova instrumentācija valsim Salnā pavasarī. Orķestris ir instrumentēts tā, kā sākas un var redzēt un dzirdēt, kas pūtēja orķestris sāk spēlēt lauku ballē. Un tā aina ir izveidota tā, kā viņa aiziet kā tāda jau kā tāda emocionāla un milzīga kulminācija visai filmai, kur pievienojās visi pārējie orķestra instrumenti un izveidojas kā tāds liels simfonisks visas filmas fragmentas. Starp citu, pats Jānis Ivanovs man stāstīja, ka viņam režisors atļāva rakstīt katram tam filmas fragmentam, kuram nu bija vajadzīga muzika, atļāva rakstīt neierobežotu hronometrāžu pēc viņa paša izjūtas, pēc komponista izjūtas. Līdz ar to muzika nav kā dažreiz filmās ir, bija viet plikšu, nav vai pāriet uz kaut ko citu, un neizsakot, mūzika spēlē sekundāru lomu, bet Salnā pavasarī tāpēc ir daudz tādu fragmentu no šīs filmas, muzikālie fragmenti, kuri ir dzirdami, ka izveido kādu svītu vai ko tam līdzīgi, un mēs viņu atpazīstam, un viņi ir tādi, tie fragmenti ir nopaļoti, viņi ir muzikāli pabeigti. Un tad 1959. Gadā ir svētku uvertīra 4 minūšu garumā, tad ir 1963. Gadā svinīgā prelūdija, kurai ir divas redakcijas, jo šī 63. Gadā mūzika ir otrā redakcija no pirmās redakcijas 1936. Gadā, kas saucās svētku mūzika, pārveidota lielākam sastāvā. Pēc tam 1969. Gadā ir svinīgā introdukcija. Redz, komponistam tiek pasūtīti droši vien, pēc tam svinīgā introdukcija, dziesmu svētkos spēlēt, tiek pasūtīti darbi ir problēmas ar nosaukumiem šiem svinīgajiem skandarbiem, jo man liekas, ka reti, no šodien varbūt mazāk, bet agrāk, teiksim, pirms gadiem
50, 60. Šādas svinīgas mūzikas bija ļoti daudz un svētku uvertīras un visā pasaulē komponistiem tiek pasūtināti darbi svinīgiem gadījumiem. Tad pilnīgi nezināms man personīgi ir 1982. Gadā sarakstīts marš Pūtēju orķestri, droši vien kolēģi zin, un kā pēdējais ir novēla Brēvis, par ko es runāju 1982. Gadā. Lūk, tādas ir manas šīs te asociācijas un pārdomas par Jāņa Ivanova mūziku pūšam, instrumentu orķestrim, bet es gribu teikt, ka atšķirībā no, teiksim, tādas lietišķās mūzikas Jāņa Ivanova pūšam instrumentu orķestra mūzika ir simfoniska. Ar simfonisku attīstību no tematisma, ar kontrastiem, ar tādu dramatismu. Un tas arī ietekmē to autora instrumentāciju, un tas, man liekas, ir tas būtiskākais. Un līdz ar to nevar nodalīt Jāņa Ivanova daļradē kā tādu no daudzslāņu principu, ka nu ir simfonijas lielam simfoniskam orķestram, un tad ir tādi lietišķie skaņdarbiņi Pūtēju orķestri. Nē, Pūtēju orķestra mūzika ir līdzvērtīga viņa simfonijām, ar to, ka tā ir simfoniska Pūtēju orķestra mūzika. Līdz ar to es varētu teikt, ka tas ir viens no tādiem sākumu graudiem šodienas latviešu pūšam instrumentu orķestra darbiem, kad mūsu profesionālam pūtēju orķestriem Rīga tiek rakstīti jauni darbi ar simfonisku vērienu, ar simfonisku domāšanu, ar simfonisku instrumentāciju, dažbrīd veiksmīgi, dažbrīd neveiksmīgi, es to zinu pats no sevis, bet varētu teikt, ka Jāņa Ivanova tāda sākuma tradīcija ir tas grauds, no kura šodien mēs esam attīstījušies šajā žanrā. Paldies profesoram Karlsonam par daudzpusīgo stāstījumu. Un pavisam nedaudz ieklausīsimies vēl fragmentā no stāstījumā pieminētā Jāņa Ivanova skaņdarba novella Brevis. Thank you.
Paldies, Evijai. Paldies profesoram Jurim Karlsonam par plašo stāstījumu. Tālāk dosimies lielā muzikālā ceļojumā uz Latgali. 17. oktobrī savu 65. jubileju svinēja diriģents, aranžētājs un pedagogs Raimonds Igaunieks. Mēs tikāmies Daugavpils mūzikas vidusskolas lielajā zālē, vēl pirms šī brīža būtiskajiem ierobežojumiem, lai ierakstītu stāstījumu par mūzikas nozīmi, par putu orķestra mūzikas nozīmi jubilāra dzīvē. Sekojuši. Man vectēvs ir bija, pareizāk sakot, Varšavas konservatorijas absolvents, Ergina klase, strādājis Rezignas tautas konservatorijā padomju laikā. Viņam bija tāda puslegāla mūsu mājās Rezignē. Ērģeļu klase, visi pēckara ērģelnieki, pabeiguši pie viņa studijas ērģelēs, jā. Tā ir skaitā komponista Romolda Jermaka tēvs. Un tas ir tas fonds, uz kuru es parādījos tajās mājās savai mammai. Es ir pabeidzis gan violas klase, gan mežagu. Nu, tālākais ceļš jau veidojas uz mežaga bāzes. Man noveicās, ka tajā laikā Rezeknē strādāja. Es pat teiktu izcili savā ziņā kordirigenti, kuri man mācīja vispār dirigēšanu kā tādu. Uldis Balodis, kas arī vienlaicīgi bija mūzikas vidusskolas direktors, Nedards Belasovs, nākošais direktors. Nezinu kāpēc, laikam viņiem bija taisnība, viņi saprata, ka droši es varētu startēt tieši dirigēšanas laukā. Profesiju apgūt Latvijas valsts konservatorijā. Nebija iespējams, kā tās, jā, teiksim, viens no dirigentiem Hermanis Eglītis bija atradis ceļu uz Tallinu, jo Tallinā tajā laikā jau bija. Rezeknes mūzikas vidusskolā strādāja divi atvaļinātie militārie dirigenti. Viens no tiem bija majors Bohins. Olis bija majors Kleins. Viņi man tad reāli pateica, ka ļoti labs variants būtu, ja es gribu būt par dirigentu. Ja? Neskatoties tā perspektīvām, ka viss būs labi, tu kā nacionālais kādrs pēc beigšanas noteikti dabūsi darbu kaut kur Latvijā vai Baltijas republikās. Solījumu gan daudz bija, bet es pēc būtības nenožēloju to. Man mācīja, ka es aizgāju uz Maskavu. Tur, kā saka, viņi man atdeva grupi runājot tādās maigās, labās rociņās, ja, kuri man iznesa visu mācību procesu. Un tiešām es jāsaka tā, ka dabūju maksimāli iespējamo, teiksim, lai man nerastos darba gaitā problēmas, teiksim, ja. Nu, viss veidojas perfekti. Balderā atbrīvojas vieta. Nāk norīkojums, tur aizsardības ministra pavēle.
Un man pasaka tādu lietu, ka Boldarā no manis nekur neizspruks, bet pat cik es esmu neprecējis, būtu ļoti labi, ja, kā viņi man patrīsē, jūs dotos uz Ziemeļu floti un vadīt štāba orķestri. Nu, brīnišķīgi. Nu, man tad... No vienas puses tas bija sāpīgi, bet no otras puses man bija vienalga. Nu, tiešām man nebija ne ģimenes, nekā. Bet tā kā es dabūju izjust visu to, kā saka, tā nebija dzīvošana uz krujas kuģi. Tas ir ļoti šaura kajīte, bez iluminatora. Ja tur būtu... Ja es būtu bijis apveltīs ar klaustrofobijas visiem tādiem momentiem, tad tur varēja arī nojūkties. Laiks pavadīties Maskavā, tas atstājas pēc būtības dziļu iespēdu. Ja? Pedagogi, kas strādā, profesora, tie labi zināja, kas ir vajadzīgs. Ko viņiem ir jādod tam studentam, sauksim tā. Un viņi to pieprasīja. Tāpēc, es teikšu, būdams no Latvijas, dabūju pašu prasīgāko obligāto klavieru profesoru. Ne tikai es, bet arī otrais latvietis Jānis Auziņš. Un citi spēlēja maģisko testu Poļučanka fūgu no kaut kādiem skolas laikiem, ja? A mums, nu, atkāpties nedrīkst. Notika manā brīlēšana, un tad man piedāvāja darbu institūtā. Man ir pēkšņi izsaucas kultūras nodaļa. Mēs dzirdējām, ka jūs esat diriģents. Rīt vakar ir jādiriģē koncerts. Un mēs par nekādu citu kandidātu nerunājām. Jums to būs jādara. Bija tāds ļoti padomisks nosaukums, ka es pārņēmu Daugavpilī. Centrālā kultūras nama numur viens. Putēja orķestris. Tad mēs sākam domāt, ko šodien tas būtu ne Latgale, bet Latgale. Jā, nu, tad tā laikā par to mazāk vēl domājam. 85. Gada dziesmas vētklās, lai cik agrāk nebija spīdošs tas orķestris, pārējās sakot, bija spīdošs. Tiešām to, ko viņi spēlēja. Sēžu pie Piša Butāna tas. Tagad par to pat baidzētu padomāt, vai pie tā vajag ķerties. Bet tur jau bija ļoti daudz bijušie armijas mūziki, pie tām labas kvalitātes armijas mūziki. Jo Daugavpilī bija aviācijas karaskola, ja? Tur bija ļoti labs orķestris, līdz pat pēdējiem brīdim. Jā, bija dziesmas vēl, mēs dabūjām trešo vietu, ja. Tad Daugavpilī bija pirmo reizi. Ā, nu mēs vēl spēlējām, tad Maris pasūtīja to Latgales rapsodiju, ko mūsu kolektīvā bija sarakstīja Gunārs Adalovskis. Un tad Adalovskis piespēlēja tādu domu, ka vajadzētu, lai arī Daugavpilī un Rēzeknē būtu profesionāli orķestri. Un mums divas reizes nebija jāsaka. Ar 1. septembrī orķestris sāka savu darbību, ja, 85. Gadā. Bet tas viss tāpā izlēms augusta sākumus, ja. Cik tad tur palika, ja? Ne bāzes, nekā. Pateikts bija viennozīmīgi, ka Latgalē ir jāsaglabā. Attiecībā par dziesmu svētkiem.
nu, tā baiļu sajūta vai nedrošības sajūta, man viņa nekad nav sekojusi pa pēdām. Es nezinu, es pieredzis pie lieliem pūļiem. Otrais, kas man uzsita, teiksim, asinis vai kā to uzvirmoja, tas, kas tajos 90. Gada dziesmu svētkos sanāca, nu, kā lai saka, divi pētpolni. Kori kopā ar orķestri cienījumu meistaru vadībā izpildīja Dzeņu pobede. Jā. Pūtēju orķestros. Jūra krāsa, jūra šņās, patam, tātad, tātad. Es, teiksim, dzirdu, es domāju, mūzikāni tā ir, nu, vienīgais instrumenti, ar tā skaņa aizvadīja to projām, jādomā par to, ko viņi spēlē. Un, kad tur tauta dziet līdzi, un, bet, ka meža parkā no skatītājiem nāk kaut kas kopā ar orķestri, un tikai izteikti nacionāls, nu, tas bija super, tā sajūta. Tā bija tas manas iesvētības, teiksim, šī te posterī, ja? Nu, to aprakstīt ļoti grūti. Saku, tas, ka es iekšēji nekad neesmu stresojis, teiksim, ja? Bet tā bija cita sajūta. Tas bija vienkārši neatkārtojami. Nu, un daudz tādu gadījumu dzīvē, man liekas, retikat nākās, kad tas paplātis. Daugavpils piesaka sevi kā nozīmīgu kultūras un izglītības centru. Un jau 80. Gados mūziķos parādījās tā doma, ka jādibina profesionāla pušuma instrumentu orķestri. Priekšdarbi bija apjomīgi, bet viss tika pārvarēts. Un 85. Gadā orķestris sāka savu pirmo darba dienu. Orķestra kūmās stāvēja mūsu ievērojamais komponists, diriģents, trombonists Gunārs Ordelovskis. Pirmās nodarbības tieši viņš arī vadīja. Viņš ievadīja muziķus, arī jauno orķestra diriģentu Raimondu Igolnieku šajā, nu, sākumā it kā nepazīstamajā darbā specifika tāda, ja. Un es atceros, ka pirmais darbs, ko mēs iestudējām, bija Ordelovska rakstītais Latgales rapsodija. Un visi mūziķi ar lielu tādu ganderījumu, ar lielu tādu entuziasmu uztvēra, ja, šo skaņdarbu. Ar lielu atdevi strādāja, un pirmajā koncertā viņš izskanēja uz lielu, lielu publikas atsaucību. Nu, un tās kristības tā pamazām notika. Ja? Kad Raimonds pārņēma to orķestri, ja, man sevišķi suģestē viņa diriģenta žests, jo viņš bija labu izglītību ieguvis Maskavā. Un es kādreiz pieceļoties no orķestra, kad viņš strādāja, iegāja zāli, apsēdās un skatījos. Tā tiešām bija bauda skatīties uz viņa žestu, ja, uz to emocionālu atdevi, ja, kuru viņš, nu, veltīja
nu, viena vai otra tēla muzikālā, ja, izcelšanai. Viņam toreiz bija tādi kupli mati, un viņš kaut kur zināmā mērā to žestu atgādināja, tā kā Bethovena to tēlu. Ja. Vēl kas raksturīgs Raimondam bija, ja, viņš ļoti labs instrumentētais ir, es teikšu izcils. Tātad viņš instrumentēja orķestra mēģinājuma laikā, jo viņam bija atsevišķi kabinets un strādāja, nu, otrie diriģenti vai palīgi, jā, kas palīdzēja viņam. Un viņam tā bija kā laboratorija. Viņš izinstrumentēja, un tūlīt pat nes orķestrim, jā, roku sarakstīs partijas. Un mēs izspēlējam to visu, un tad viņš zināja, kaut kas jāpieliek, kaut kas jāpalabo, kaut kas jāuzlabo, jā, tādā veidā. Koncertos atdeva no viņa bija milzīga, skatētē vienmēr viņa uzstāšanās uzņēma ar ovācijām, jo tas žests tiešām saku, jā, tāds paliekuši suģistējuši bija, jā. Prata viņš to gan kolosāli parādīt. Liels organizators, talantīgs, jo viņš noorganizēja daudzas koncertus. Mēs koncertējam Polijā, mēs bijām Ungārijā. Mēs koncertējam Maskavā, visu savienības tāda tautas saimniecības izstāde bija, jā, koncertzāle. Un mums bija ieraksts jau Stankina televīzijā arī tajos gados. Tāpat viņš mācēja sarunāt izcilus vokālistus, solistus, nu, pa estrādes līniju, jā, pie mums ir viesojušies un dziedājuši ar orķestri gan Olga Pīrāks, gan arī Nora Bumbiera, Margarita Vilsana arī. Attiecībās ar kolēģiem, jā, Raimonds vienmēr bija ļoti simpātisks, mierīgs. Protams, darbā gadījās kādreiz kāds asumiņš, jā, bet tas bija tāds, nu, radošs piegājiens, jā. Teiksim, ja kāds pārāk daudz aizsapņojas, ka viņš varbūt, nu, izcili spēlē, jā. Mazliet bija jānoliek vietā, teiksim, jā, jāatgādina. Jā, jo tas ir kolektīvs, nu, darbs, jā, kolektīvs skanējums, jāklausās, ko arī citi dar. Kad cilvēks labestīgs, pretim nākušs vienmēr atbalstīja, ja kādam, nu, tā kā mēs arī muzikas vidusskolā strādājām, mums bija tā skriešana pie viņa paspēlējām un stundījās, kad atpakaļ. Nu, diriģenta kungs, vai varētu uz stundām iet? Nu, iet labi, ja, bet nākošais es atklāti, ja. Nekad nebija tā, ja. Un tad mēs varējām to darbu arī savienot. Ja viņš pats arī pie mums strādāja, ja, viņš mācīja jaunos diriģentus diriģēšanā, ja, viņš saprata to lietas būtību, ja. Un, ja būtu savādāk, diez vai tad, nu, varbūt tas orķestrs būtu arī tādā līmenī, jo muzikas skola ļoti daudz kadru iedeva. Nu, pašlaik, kas saka, gadi pagājuši iet, un Raimonds ar praktisko darbu nenodarbojās, bet viņa veikums ir palicis gan mūsu atmiņās, es domāju, ka arī klausītāju atmiņās, un ja Raimonds parādās, teiksim, kaut kur, kā gode diriģents, vai, teiksim, nu, ir kaut kāda pūti orķestri salidojuma, un viņš uzstājas kā diriģents, ja, vienmēr viņu uzņem. Ļoti, ļoti atsaucīgi, ja? Ļoti labvēlīgi par viņu noskanīt. Nu, tas ir tā cilvēks, kas, nu, nu publiks mīlus, kā saka. Ja? Thank you.
Esmu pārliecināts, ka mēs visi domās varam un arī vēlāk realitātē, protams, nosūtīt sveicienus Raimondam aizgājušajā jubilejā. Un vēl viens, 3. oktobra jubilārs. Jubilārs, kuram dzimšanas diena vēl ir priekšā. Svētdien, 31. oktobrī, savu 80. jubileju svinēs diriģents, pedagogs, Naujens, mūzikas un mākslas skolas pūti orķestra diriģents Jānis Grinbergs. Mēs tikāmies Naujenē, Bīklāt orķestra mēģinājumā, klausījāmies mūziku un par jubilāru Jāni Grinbergu runājam ar skolas direktoru Ruslamu Margeviču. Aicinu jūs noklausīties šo stāstījumu par skolotāju un diriģentu Jāni Grinbergu. Jānis Grinbergs. Kas tas ir Jānis Grinbergs? Tā ir mūsu novada orkestra dirigents, mūsu Naujenes mūzikas un mākslas skolas putojo orkestra dirigents un mans pirmais mūzikas skolotājs. Savo laika, kad es biju pavisam jauns, es tagad vēl neatceros vai otra vai trešā klase, viņš nokera mani skolas koridora, un pajautāja, vai tu gribi spēlēt putoju orkestri. Un tā es roku aizvedu uz putoju orkestra studiju, parādāju instrumentus, pajautāju, uz kādu instrumentu es gribu spēlēt. Es viņam no sākuma pateicu, nu, trompete, tāpēc, ka viņi baigi spīt, un vienmēr gandrīz melodijus spēlē, un tur tikai trīs klapiši, un es domāju, nu, ar tiem trim klapišiem es tikšu galā. Bet Jānis Antonevičs. Mēs visi viņu saucam par Antoneviču. Antonevičs jau tajos laikos bija tāds diezgan viltīgs pedagogs. Viņš pateica, nē, mums trompešu daudz. Ņem klarneti. Es paskatījos uz to klarneti. Jo, haidi, cik tur daudz klapišu. Nē, es netikšu ar to galā. Es nevarēšu uz klarneti. Es nekādā gadījumā man neizsanāk. Uz ko Antoniš man atbildēja, no, ja tev uz klarnetes nesanāks, tas uz trompete mums nav vajadzīgs. Un tas bija pirmais mans moments, kad viņš ļoti ietekmē uz manu likteni, kā skolotājs. Tātad par Antoniša pedagogiskiem paņēmieniem. Bija brīdis, esmu bija 5. klasē. Un mēs spēlējām putiju, protams, orkestri, jā, mums bija 7 no rīta mēģinājums orkestri, 7 no rīta līdz 1. Stundām, līdz 8, jā. Un, nu, mēs tomēr nācam uz tam mēģinājumu, bet vēl orkestra dalībnieki zina, ka klāt pie orkestra ir tāds neliels ansamblis, viņš ir saucas Dixielands, un viņš spēlē tādu džēza estrādes mūziku, ļoti visiem bija patīkami. Bet tur tikt var tikai izcils spēlētāji, ne visi orkestra dalībnieki, bet pati labākie. Un kādā vienā brīdī Antoniš pienāca pie manis, esmu bija 5. klasē un pateica, vai tu gribi spēlēt Dixielandu? Jā, kas varu negribu spēlēt, man patika gan džēza mūzika, gan Dixielandu. Un vēl klāt, esmu bija 5. klasē, a tur Dixielandu spēlē tie puši, kur jau mācās 9. 10. klasē. Tātad ar lieliem pušiem, tur nopietni, tur tev uzreiz tev draugi, 10. klasē paradās. Jā, es ļoti gribu. Viņš pateica, nu tad tā. Tātad, vot, es tev iedošu partiju, Dixielandu partiju. Un tava klasa biedriem Genādijam, kurš arī mācies savā laikā klarnetes, arī došu tu pašu partiju klarnetes. Un kurš būs labākais? Vat tas ir spēles Dixielanda.
A mums priekšā bija šis televīzijas konkurss, ko tu proti. Nu, mana pauze atceras, ka savu laiku Latvijas televīzija numur viens, man liekas, bija tāds televīzijas bērnu konkurss, ko tu proti. Jā. A tajā laikā tikt uz televīziju, nu, tas ir septītais pasaules brīnums, praktiski var teikt. Jā. Jo nākamdien pēc tā raidījuma tev visa skolā zina, un tev visi sveicieni, un tu pats galvenais cilvēks skolā praktiski paliek. Mēs sākam strādāt, nu laikam varbūt es vairāk laikā veltu tam to pasākumam, jā, bet tomēr Antonovičs izvēlēja mani. Nu, bet es tagad jau sapratu, cik pareizi bija tas akejs, jā, kurš, teiksim, nokera mani atkal pareizā momenta, jo es pēc tam saku spēlēt, es nespēlēju katru dienu klarnetē, jo mans vēl bija ciņets, judo, man vēl pagalma draugi bija, mums tur viss notiek, es esmu normāls puika, es vēlreiz atkārtoju, jā. Bet, kad bija jau mērķis priekšā, un man bija, nu kā es nebūšu pirmais, es tad neesmu Ruslans, es nevarēšu nebūt pirmais. Nu, galu gala rezultāts, nu dažreiz Antonovičam bija tādi paņemieni pedagogiski. Pēc tam pagāja daudzi gadi, un es jau biju 8. klase, padomju laikā, kad mēs mācījāmies pamatskolē līdz 8. klasēm, jā. Un tātad bija izvēle, nu, vai mācīties tālāk, vai iet kaut kur no skolas, jā. Māja beigas, es iestājos Daugavpils muzikas vidusskolē klarnetes klasē, jā. Un tieši mana likteņa Antonovičs otru reizi atrada laikam pareizi momenta, pareizā momenta, pareizi vārdi, jo es pēc tam visu mūžu nekada gadījumā nenožiloju, kam mana izvēle bija tieši tāda, un daudz reizes jau viņam par to teicu paldies, ka viņš tomēr bija mana likteņa, un ka viņš pareizā momenta tomēr uz mani ietekmēja, uz manu izvēli, jā. Viņš bija mūsu 13. vidusskolo putuju orkestra dirigents, bet tie, kuri bija iesacēji sevišķi klarnetisti, saksofonisti, dažreiz varbūt trombotisti, jo viņš pēc specialitātes pats ir trompetis. Jā. Viņš pieaicināja no muzikas skolas pieaicinātu pedagogu. Teiksim, klarnetes pedagogs bija no muzikas skolas, viņš braukāja divreiz nedēļām, man bija tā kā specialitātes stundas, un putuju orkestris, nu, viņš jau vada pats. Jā, un daži vēl tur bija tādi pedagogi, specialitātes pedagogi, jā, bet viņš pārsvara trompeti, trombonu, un cik es sapratu, jo laiks bija tālāk, jo dzīve gāja tālāk, viņš jau apgūt laikam visus instrumentus. Tagad viņš jau, esmu pārliecināts, ka viņš zina, kā uz klarnetes dautos aktāvas spieš, kā soldies jāspieš, uz klarnetes arī, ne tikai uz trompetes, jā. No sākuma viņš strādāja, nu vismaz mana jaunība, viņš strādāja tikai 13. vidusskolā, bet pakapeniski viņš arī vienlaicīgi sāk savienot darbu arī Daugavpils vidusskolā. Un tāpēc es varu pateikt, ka nu bez māza tas ir mūsu novada dzīva legenda. Tas ir mūsu novada dzīva legenda, jo neviens putējis, laikam, mūsu apkārtnē, jā, nu, neņemot vērā, teiksim, tie, kuri jau atbrauca pie mums ar pabeigto muzikālu izglītību, bet tie, kuri mācās šeit, visi putēji gāja caur viņa rokam. Vai skola, vai muzikas vidusskola, viņš vadīja orkestri. Pēc tam arī sāk strādāt pie mums Nauvienes muzikas un mākslas skola, un kad vēl bija jauns un spēkos, viņš savienoja trīs darba vietas, jā, un visas trīs darba vietas ļoti veiksmīgi viņš varēja savienot. Šomēnes mēs tomēr svinēsim viņam 80 gadu jubilēju, un jā, šoreiz viņš strādā tikai mūsu Nauvienes muzikas un mākslas skola, jā, bet tomēr mēs lepojamies, ka viņš vēl joprojām ar mums un rāda ar savu piemēru jaunam pedagogiem, kā jāstrādā. Es nevaru iedomāties, ka es varu sameklēt otro tādu pedagogu un otro tādu cilvēku. Ar tādu spēju ietekmēt uz skolnieku un uz audzēkni. Viņam ļoti, ļoti laba
attiecības ar audzekļiem, ar bērniem. Bērni viņu mīl. Es nezinu, kāpēc, nu, tas ir laikam kā harizma vai kas tas ir, bet viņš nekad nepaceļ savu balsi. Viņš nekad nekliedz, bet viņu visi dzird. Ļoti, ļoti darbspējīgs cilvēks, ja, un viņš ļoti, ļoti daudz laika veltēja orkestri un gan darbam ar bērniem. Ja. Un tas viņas ieguldījums ļoti, ļoti stipri ietekmē tajos laikos uz orkestra sasniegumiem arī, jo mēs sava laika nav daudz, bet vienu reizi mēs tomēr bijām dziesmu svētku pirmā vieta. Ja, un, nu, otra un treša bija, pirmā vieta bija vienreiz, bet tomēr bija. Mēs koncertējām ārzemēs arī, cik mēs gan Vācijā bijām, gan Polijā bijām, Baltkrievijā daudz reizes bijām, dažādos festivālus, Lietuvā, Igaunijā. Nu, praktiski apbraucām ļoti daudz ārzemēs valstis. Iedomājieties, pa gadu, cik vienam dirigentam jāsamaca ar orkestri skaņdarbu, cik tas vispār apjoms un lielums. Ja? A ja vēl ņemot vērā, ka tā ir mazie tie šmurgulīšiņi pie mums skola, ja? Un dažreiz ar vienu otru trešu vajag katram iebakstīt katru noti ar pirkstiņu, ja? Un samācīt. Tas ir ļoti grūti. Es vienmēr priecājos, ja? Cik viņš darba spējīgs un cik viņš var produktīvi strādāt. Es apmēram atceros, ka tas bija 95. gads, es jau mācījos mūzikas skolā, tad mums sākās orkestris, un Stanislavs mans gribus ir speciālās pedagogs. 95. gadā mums mūzikas skolā jau sākās orkestra spēle, un tad mums vadītājs bija Jānis Grimberts. Tās pirmās, kā saka, iespaidi, pirmkārt par Pūta orkestri kā tādu, liels kolektīvs, lieli puiši, meitenes spēlē ļoti interesantu mūziku. Kaut kas no estrādes, kaut kas no latviešu komponistiem. Baigies bija saviļņojums. Un tas pirmais iepazīšanās ar Jāni, orkestra vadītāju Grimbertu, bija ļoti tādas pozitīvas emocijas. Viņš pateica, ka tu pirmo stundu vari ar instrumentu paskatīties, pasēdēt, nespēlēt, bet nu, tāda laipnība no viņa puses lika man justies drošam. Un es biju aizgājis uz orkestri, cik atceros, jā. Un viņa karējas, jā, ir spēlējuši tādu, man liekas, ka tas bija arī Ordalovska skaņdarbs, līriska rakstura. Un tas bija tiešām ļoti emocionāls brīdis. Lūk, nu, vēlāk jau, protams, spēlējot, iegūstot kaut kādu formu, es kā klarnetes audzēknes vienmēr tiecos uz to pirmo klarneti. Nu, un Jānis vienmēr teica, ka bišķi pagaidi. Ja, ņem pieredzi no saviem vecākiem kolēģiem. Kaut kā man gribēs visu laiku būt tajās priekšrindās, spēlēt kaut kādas varbūt solo vietas, varbūt kaut kādu arī improvizāciju kādā estrādes mūzikā paspēlēt. Lūk. Kas palika ļoti atmiņā? Tiešām tas darba produktivitāte, darba stingrība ar tādu mīkstu, kā saka arī, nu, pēc kaut kādas tādas replikas klausīties dirigentu vai vēl kaut kādas tādas profesionālas iezīmes, vēl vienmēr bija tāds pavadīts ar kaut kādu tādu labu vārdu, lai nemulsinātu noteiktu mūziķi vai grupu orkestrā.
tas palika atmiņā. Profesionāls diriģents, kurš vienmēr centās nu, gan izvērtēt, gan arī, kā saka, atbalstīt orkestra mūzikus. Ka mēs visi šovakar varam sūtīt sveicienus jubilāram no mūsu virtuālajām sarunām un, protams, sveicienus sūtīt svētdien jubilāram zvanot, sūtot zīmītes telefonā vai e-pastā. Tagad došu vārdu nākošajam sižetam Mārai Lemkenai. Lūdzu. Labvakar. Šis laiks ir licis pūtei orķestra diriģentiem būt radošiem ne tikai izvēloties savu kolektīvu repertuāru, bet arī sekojot līdzi epidemioloģiskās drošības norādījumiem un tiem pielāgojot savus orķestrus. Mēs labprāt ielūkosimies vairāk kolektīvu ikdienā šajā sezonā un dalīsimies ar to, kā noris viņu ikdienas darbs šobrīd. Šajā reizē mēs sarunājāmies ar pūtēju orķestra fanfāru diriģentu Mārci Miķelsonu, pārunājot to, kā viņa orķestrim aizsākās šī sezona un kā tā turpinās. Šī sezona manam orķestrim aizsākās ar domu, ka mēs varētu veidot jaunu programmu saistībā ar jubilāriem. Tā kā mums Aivars Krūmiņš ir jubilārs, mums arī daudz citu zinām komponistu, kā Mārtiņš Brauns, Raimonds Pauls, protams, vēl jāatzīmē aranžētājs Vilis Kokamegī. Un tad bija doma, ka varētu veidot programmu, kur sastāvāt no skaņdarbiem, kas ir vai Aivara Krūmiņa aranžēti, vai arī viņi pāris tādi autordarbi, kuri varbūt ir mazāk skanējuši atskaņot, un tad doma būtu tāda, ka tas būtu jubilāru koncerts. Tas bija tas, kas mums bija darba plānā no paša sākuma, ko mēs mēģinājām pirmo mēnesi. Nu jā, un tad mēs pārgājām uz samazinātu sastāvu, uz 20 cilvēkiem, kas droši vien nevienam vien diriģentam bija izaicinājums, radās jautājums, kā strādāt tālāk, kā pārformēt orķestri, lai varētu pilnstenīgi turpināt darbu mazākā sastāvā vai sastāvos, un kā tu risināji šo lietu? Nu, mūsu gadījumā pat sanāk tā, mums pat nesanāk tie 20 cilvēki, jo pēc tām visām prasībām, ja mēs tā ļoti strikti pieturamies, tad mums sanāca 13,3 cilvēki. Tāpēc vienkārši nācās risināt šo problēmu, un man jau sen bija padomā tā doma, ka mēs varētu arī kādu no sezonas mēnešiem veltīt kamermūzikai, bet tā jau bija tāda sena doma jau vairākus gadus atpakaļ, bet iepriekš visu laiku vai mēs gatavojamies skatē, vai ir Ziemassvētku koncerts, vai kaut kur visu laiku kaut kādi pasākumi notiek, un manuprāt šī bija tāda lieliska iespēja, pamēģināt, tā teikt, san loloto ideju. Protams, ļoti žēl, ka mēs paspējam to realizēt tikai divu mēģinājumu garumā. Bet katrā gadījumā es pieļauju, ka šis formāts varētu būt arī tāds, kurā mēs atgriezīsimies pēc kāda laika, jo es neesmu drošs, kad vispār orķestrs pilnā sastāvā varēs kopā mēģināt. Tāpēc iespējams, ka mēs paturpināsim šo ideju tieši ar kamermūziku un kameransambļiem. Ideja tiešām ir ļoti jauka, un ko paši orķestranti saka par šādu iespēju? Es domāju, ka viņiem patīk, jo tas kaut kas ir tāds netipisks, jo es tiešām saku, mēs kamera ansambļus neesam spēlējuši tā, tiešām neatceros, jo nu, šajā pavasarī mēs izspēlējamies mazākos sastāvos fleksibilās notiņas kādas, nu man bija pašam pieejams bibliotēkā, nu un tad bija jādomā kaut kas tālāk, bet šajā gadījumā kamera mūzikā jau tā atšķirība ir tāda, ka tomēr katrs ir solists un tas arī tomēr prasa zināmu mazliet citādāku koncentrāciju un citādāku pieeju darbam.
Un manuprāt, tas arī tieši ir tādā ziņā ļoti labi grupas attīstībai, ja tā ir viendabīga grupa, kā piemēram flauta kvartets vai saksofona kvartets. Ne tīri tā komunikācija savā grupā, intonāciju, klausamies ritmu, viss, kā tas viss tiešām, nu, tas jau drusku cits līmenis, manuprāt, un tas ļoti lieti nodara muzicēšanā orķestrī, manuprāt. No, viennozīmīgi. Un kāds ir tas jūsu darba organizēšanas veids? Jūs strādājat ar vienu ansamblu visu mēģinājumu, jo nu, tad gandrīz sanāk, ka vienam ansamblim ir vienreiz mēnesi iespēja kopā sanākt, vai jūs kaut kā dalat mēģinājumu? Nu, tas, kā mēs bijām ieplānojuši, bija tā, ka mums, teiksim, svētdienas mēģinājums, kas mums ir garais mēģinājums, to es biju sadalījis trīs daļās. Vai ne, ka, teiksim, man pirmais nāca saksofonu kvartets, pēc tam ir pauzīti, izvēdinam, pēc tam nāk brass ansamblis, un pēc tam mums bija tā kā flauta kvartets. Bet, nu, tad otrdien mēs pievērsām uzmanību flauta kvartetam tikai, jo mums tiešām bija padomā, ka vajadzētu vismaz kaut ko mēģināt dokumentēt to, ko mēs darām, un tāpēc sanāca tā, ka otrdien mēs faktiski pievēršam uzmanību tikai flautu kvartetam. Tā kā mums divi mēģinājumi tikai diemžēl sanāca šādā sastāvā. Nu, ar cerību, ka mēs tā turpināsim kādā brīdī, un es arī ļaušu mūsu klausītājiem nedaudz mazu fragmentu klausīties no tā, ko jūs ar flautām kopīgi izdarījāt šajā mēģinājumā. Kas ir tas, ko viņi spēlē? Tas ir Mississippi Rectimes. Fragments no tā būtu precīzāk. Paldies par šo video un brīnišķīgo piemēru, kā var darboties šajā brīdī. Un man tev ir arī vēl viens jautājums, jo nav jau noslēpums, ka diriģents ir tas, kurš uztur orķestra garu un tomēr ir tāds galvenais virzītājs spēks arī ikdienā. Kā tavuprāt šajos apstākļos būt uzmundrinošam diriģentam un nepazaudēt savu orķestri? Es domāju, ka svarīgākais ir uzturēt kontaktu, izrādīt interesi par to procesu, nevis atstāt visu, tā teikt, likteņu varā, kā nu būs, tā nu būs. Vienkārši visu laiku ir kaut kādi mazie mērķīši, vienalga vai tas ir kāds kopīgs video, kurus mēs, teiksim, arī pa laikam publicējam, lai mēģinātu, nu, tomēr atrast to iemeslu, kādēļ instruments būtu jāpaņem rokā. Jo citādi ir ļoti, ļoti maz daļa no mūziķiem, kuriem dzīve nav saistīta ar mūziku ikdienā, kuri tiešām instrumentu pa šo laiku, tā teikt, vai viņi atrod motivāciju, kādēļ viņiem būtu jāņem instruments rokā un jāvingrinās, kas konkrēts. Šajā gadījumā, ja ir šie mazie mērķīši, kas tiek nosprausti, tad arī es domāju, ka mums arī rezultāts pēc tam atgriežoties klātienē kopā ir labāks nekā tad, kad visi dodās vienkārši atvainājumā vai arī nu, iesaistās tā nepārāk no labas gribas, teiksim tā. Bet ja ir kādi konkrēti mērķi, es domāju, ka tad tas ir pats svarīgākais.
Liels paldies! Es tev saku paldies par šo interviju un vēlu, lai jums izdodas un lai jums paldies. Arī ir interesanti darboties šajā laikā. Mēģināsim paldies. Atrast jaunus veidus, un tā lai būtu visiem interesanti gan mums, gan arī mūsu skatītājiem, klausītājiem šajā laikā. Paldies! Paldies Mārci Miķelsonu par stāstījumu un atļauju izmantot mūsu raidījumā pavisam nesen veikto video ierakstu. Un pēdējais šī vakara sižets. Jau septembra raidījumā klausījāmies fragmentus no Kurzemes novada Pūtei orķestra koncerta Rojā 28. augustā. Šodien vēlreiz paciemosimies šajā koncertā. Vēlreiz vārds Mārai. Jā, šis koncerts nudien daudziem no mums ir palicis nesenā atmiņā kā viens no interesantākajiem šīs vasaras notikumiem amatieru Pūtei orķestru dzīvē. Un šajā reizē mēs īpašu vērību vēlamies piešķirt vienam no koncerta atskaņotajiem skaņdarbiem. Un tas ir Viestura Rēriha, komponētais jauno pūtēju maršs, kas šķiet varētu būt interesants un aktuāls daudziem diriģentiem, kuri ikdienā strādā ar iesācējiem un pūtēju mūzikas mīļotājiem. Es vēlos dot vārdu diriģentam Raitim Rēriham šajā brīdī, kurš maršu diriģē Rojā notikušajā koncertā. Jā, vakar par šo maršu. Faktiski viņš šajā repertuārā, kas bija tik atskaņots Rojas pūtais svētkos, diezgan beidzamajā brīdī arī tika iekļauts tikai. Jo kāds pavisam neilgu laiku pirms šī pasākuma mēs spēlējam ar Talspūtēju orķestri Kolkā, Zvenieku svētkos, un tajā spēles reizē bija arī paredzēts tāds neliels tā kā piemiņas brīdis Viesturam Rērikam. Un viņa meita bija šīs notes atsūtījusi, un, protams, mēs spēlējot, man likās, jā, vajadzētu viņu arī tā kā Rojā nospēlēt. Un kāpēc man tā doma radās? Protams, ka es jau esmu teicis, ka diezgan skumīgs ir tas fakts, ka šobrīd šajā Ziemeļu Kurzemē šie pūtēji orķestri principā nu, tā kā ir izzuduši un vairāk īsti tāda aktīvā dzīve nav. Un tāpēc arī šie svētki Rojā bija viens kā iemesls arī, nu, lai varbūt mazliet viņi tā kā popularizēt un kādam kādu šo stimulu dot, lai atkal vairāk vēlētos ar šo pūtēji orķestri mūziku. Nu, tā kā būt kopā. Un tas, kad šobrīd tur šo orķestri nav, es domāju, ļoti daudziem cilvēkiem atmiņā bija tieši palicis tas laiks, kad Kolks pūtēja orķestris Rērika Viesturu vadībā. Šajā pusē patiešām ļoti daudz dažādos svētkos muzicēji. Un tad man likās, ka šajā koncertā, ja iekļausim kāds skaņdarbs, kas vēl vairāk būs tieši no tāds tūs tai vietējai publikai, pie reizes arī izrādot gan cieņa Viesturam, kas daudz gadus tur tiešām ar šo orķestri ir spēlējis, tas būs tā ļoti jauki. Un man prieks, ka no šīs idejas, šai idejai neviens nebija tā kā pretī, kaut gan sākumā es sapratu, ka šis maršs patiešām kā skaņdarbs ir tāds ļoti īss un varbūt arī ar šo nepabeigtības sajūtu, jo mums ir pierasts, ka maršā ir parasts trio un tad ir tāds nobeigtības sajūta. Bet tad es pēc tam domāju, varbūt, ka nevajadzētu nemaz uztraukties par to, ka viņš ir ar tādu nepabeigtības sajūtu, jo tas, kas nav pabeigts, tas prasa pēc kaut kā turpinājumu. Varbūt, ka tas varbūt arī simbolizē savā ziņā to, ka šis turpinājums ir vajadzīgs mums kā pūtēm vēl jau vairāk šajā Ziemeļkurzemes pusē. Un tieši turpinājums var būt tad, ja vecākai paudzē uz papēžiem min jaunāka paudze. Un jaunākai paudzē nevienmēr pa spēkam ir kaut ko ļoti profesionāli nospēlēt. Un tādēļ šis maršs, manprāt, ir ļoti pieejams ikvienam, kurš vispār ar šo mūziku sāk tā kā nodarboties. Un skaidrs, ka maršs arī Viestu rakstītājs, viņš pirmām kārtām ir rakstīts ar konkrētu mērķi, manprāt. Tieši lai viņu sagatavotie spēlētāji, kas ir
kas bija viņa orķestrī, lai viņiem būtu pa spēkam nospēlēt. Un tāpat laikā šis maršs ir tik vienkāršs, ka man gan gribētos teikt, viss ģeniālais ir vienkāršs, un tāpēc neko nemeklējot, nekāds cits iemesls, kāpēc viņš spēlēja, vai kāpēc viņi baidzētu varbūt arī turpināt spēlēt. Manuprāt, viņš ar savu skanējumu šī pūtēja orķestra pamatžānera maršu ļoti vienkārši un uzrunājoši pasniedz tieši klausītājam, un kad mēs viņu paši ar talspūtēja orķestra izspēlējām cauri, es nezinu, manuprāt, ka lielākai daļai tāds ļoti labs noskaņojums radās, jo it kā nekā tur nav, bet noskaņojums labs, un tāpat laikā, nu tā, nospēlē, un viss tur nav neko pielikt, nav neko atņemt. Jā, pielikt varētu trio, bet, nu, tas, lai paliek šobrīd tas tā kā nepabeigtai simfonijai. Nu tā. Raita, es domāju, ka ir laiks arī ļaut visiem noklausīties šo maršu, un es domāju, ka varbūt nevienam vienu no jums būs vēlme to arī iekļaut savā repertuārā, un droši vien, ka pie notīm ir iespēja arī tikt, ja tāda vēlme rodas. Lai šodien jūra krāts un taures pūš, lai ar pilnu klapi skan Viestura Rēriha jauno pūtēju maršu. Pie diriģenta pults Rēriks, Raitis Rēriks. Nav radinieks, ir pūtējs, ir komponists, ir diriģents. Sakritība, nedomāju visu. Viņš pateica vienu tādu frāzi, diriģē Rēriks, nav radinieks. Bet tas interesantākais fakts ir tas, ka mums ļoti bieži to prasīja, vai mēs neesam brāļi vai brāli un tā tālāk. Bet apmēram, nevis apmēram, bet pirms diviem gadiem ir pagājušajā gadā, mazliet nevar sajaukt, Viestura māsa, Viestura Rēriks māsa, Latvijas universitātes profesora Aida Krūze, dzimtas koku veidojot un meklējot šīs dažādās saistības, sarakstīja grāmatu, un es jau pat parādīju, jā, tad cauri gadsimtiem. Un šajā pētniecībā atklājās, ka Viesturam un man ir kopējs vectēvs un vecmāmiņa. Kaut kā no 1800. Kaut kur. Tā kā mēs tomēr 4. vai 5. paudze esam kaut kādos rados. Jā. Bet katrā gadījumā es varu tā kā vēlreiz parādīt to grāmatu, ja kādam interesē šī lieta tieši par Viestu. Šajā grāmatā vesela nodaļa ir
mēs esam modeli, bet pietiekam daudz ir veltīts tieši par viņu un par šo Kolks pūtēju orķestri, kad nu, tur ir diezgan interesanti fakti, un es domāju, pūtējniekiem tas uzreiz tā kā varētu būt saistoši. Liels paldies, Raiti! Liels paldies, Māru, un arī, protams, visiem orķestriem to mūziķiem, kur piedalījās koncertā Rojā. Līdz ar to, pēc brīža virtuālo sarunu pūtē orķestrs un mēs devītais raidījums būs izskanējis. Liels paldies visiem, kuri piedalās intervijās, visiem, kuri dalījās ar foto, video un audio materiāliem. Paldies radošajai komandai, šīs dienas jubilārei, Leldē Ertai, kā arī Ebijai Dāvei, Anastasijai Gailītei un Mārai Lemkanai. Paldies mūsu tehniskajiem palīģiem, Jānim Kaģim un Pēterim Frīdvaldām. Aicinu jūs iezīmēt kalendāros novembra pēdējās ceturtdienas, tātad 25. Novembra vakaru no 2019, kad varēsiet pieslēgties pirmās jubiles radījumam, desmitajām virtuālajām sarunām pūtē orķestrs un mēs. Un vēl viens lūgums, kur esmu teicis jau vairāk kārt. Aicinām sūtīt video, audio un fotomateriālus par dažādiem notikumiem, pūtē orķestra kustībā Latvijā ilgākā vai īsākā vēstures periodā. Lūdzu, sūtiet mums informāciju arī par 22. Gada, tātad par nākošā gada jubilāriem, par kuriem varētu stāstīt virtuālajās sarunās. Šī raidījuma ieraksts būs pieejams pēc kādām pāris nedēļām Mūzikas akadēmijas YouTube kanālā. Lai skan Jāņa Ivanova svinīgās prelūdijas noslēgums Madonas jauno mūziķu un diriģenta Andreja Cepīša atskaņojumā. Uz tikšanos!